Es un Marcelis. Es šodien rādīs savus medaļus no futbola. Reiku mana pirmā medaļa. To bija turnīrā, bet tas bija tā kā vasarā. Bet it kā bija rūdens, bet tas bija rūdenī. Mēs spēlējām ārā. Es biju otrajā vietā, man iedeva medaļu. Šī tādu te. Liekam viņu šī. Tente. Nākošā mana medaļa ir šī tāda te. Tā ir no Daugavas. Es gāju sencin apgaļ Daugavā, bet šī tā medaļa bija no akādēm. Šī tā bija no Daugavas. Tā kā viņi sabu divus šeit, tāpēc man tur nav jau vietas. Nākošā mana mēlē, tā ir šitā. Es biju trešajā vietā, bet es biju pats labākais spēlētājs. Es redzēju, kur kāda mēdēļa. Tas bija arī akādēm. Liekam viņu atšķirtenu. Nākošā mana medaļa. Šitā te es nopelnīju vasarā, es spēlēju. Šitāda pesma, kā rekorda. Tāda sauta. Lielo. Un liekam viņu atšķirtenu. Nu ko? Es parādīju savus medaļus. Jā, bet es saku visiem atā, skatāties manu video, rakstaties uz viņu, es jums visu parādīšu, ejat uz futbola un jūs medaļus. Visiem atā! Atā!